Un tu no laukiem kā aizbrauc un iekāp sabiedriskajā transportā. Vienā reizē bija aizbraucis, iekāpu, es izturēju līdz centram. Es kā pārā, jo es nevarēju. Tā bija ziema, un kad es pastījos apkārt, ka man visi apkārt klepo šķauda. Nu, tas jau varbūt tā, bet man tas bija ļoti grūti. Mums lauku cilvēkiem, man liekas, ir tas, nu, tā personīgā telpa mums ir lielāka, jo mēs esam, nu, mēs neesam vieni, bet mēs neesam tādā burzmā. Tu var dzīvot laukos, ka lielākā daļa to dara. Ir māja, tev visas normālas tehnoloģijas, tas pats, kas pilsētniekiem. Internets ir tikpat ātrs, un televizors tev ir, un mobilais telefons tev ir, un tev ir mašīna, un tu tā kā var aizbraukt uz to pilsētu. Nu, man šķiet, ka var dzīvot arī ar mazumiņu. Un ja tev ir rokas, kājas un galva, tad tu vari nopelnīt un dzīvot laukos. Un tad tie lauki arī būs. Un nevajag visiem to galveno mērķi obligāti gadā aizbraukt uz vienām siltajām zemēm un obligāti ziemā aizbraukt paslēpot uz Alpiem. Ja? Nu, paslēpot var te patās. Mēs arī taisam, nu, katru gadu. Te pat pa parku mums iet slēpošanas trase. Nu, man nav jābrauc uz meža parku, man viņš te ir apkārt. Ja tu gribi, lai tev kaut kas ir, tu dari. Un ja tu dari, tad tev vienkārši viss notiek. Tas arī nav mans galvenais mērķis, strādājot šeit uz vietas, nu, saraus baigo naudu, ja. Tas tā nav, jo man labāk patīk tas, kad atnāk pie manis tie bērni mācīties, un man patīk redzēt to, kā viņi izaug. Vai man patīk, kad atnāk tūristi, es viņus uzlieku tiem zirgiem mugurā, mēs aizējam uz mežu, ir ziema, un mums ir tāds celiņš uz ezeru iet, un ir ar eglēm noaugušām, un sasniedzis sniegs, un tie egļu zari visi pilni ar tiem sniegiem. Es eju pa priekšu ar kājām, un tie cilvēki man jāja aiz muguru, es ieju šajā ten ceļā iekšā, un es zinu, kāda reakcija būs, un es tikai gaidu to, vienam tas atnāk ātrāk, otram vēlāk, bet tad ir tā sajūsma tā. Vau, Guna, paldies! Nu, tev nauda par to vajag? Nē, tas ir viss, tev neko vairāk nevajag. Tas ir dzīvesveids. Ne darbs, ne hobijs, tas ir dzīvesveids. Tie zirgi mani tādi, kas man dod tādu, nu viņi uzlādē. Ir ārā mīnus 8 vai 10, neatceros īsti, pirksti jau sāk salt un saulīte riet, un dzirgam elpu tu vari redzēt, un tu sēdi, un tu saproti, man, nu, man nevajag neko vairāk šajā momentā. Viss. Tieši tajā momentā. Viss. Nu, un tad es teiktu tā, ka, nu, tad, nu, ja prasa vai tu vai zini, kas ir laime, jā, es zinu, kas ir laime, un tas ir tie momenti.